Mailīšu fabrikā Ērgļos klauds Pētera Viļumsona patentētā mazā mašīna, kas pēc daudzu gadu pārtraukuma atkal darbojas. Pagaidām Latvijā tā ir vienīgā darba kārtībā esošā šāda veida sistēma, taču, kā uzsver Ilze Mailīte, nepēdējā. Tādēļ panākot aušanas prasmes Pētera Viļumsona pusautomātiskajās vienpaminu stellēs iekļaušanu Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā, viņa ir apņēmības pilna šo unikālo vērtību pētīt un saglabāt. Pašlaik šī prasme ir diezgan aizmirsta, jo padomju laikos nevisai funkcionāri mīlēja to, kas ir izgudrots Latvijas laikā. Prasme ir iekļauta, un tas ir pirmais solis. Tātad šīs prasmes popularizēšanā un tālāk nešanā, lai arvien vairāk cilvēki ieinteresētos par to, kā ir darboties pilnvērtīgi ar Viļumsona stellēm. Jo pašlaik auž vismaz kādās 20-25 vietās, bet nekur šīs stelles netiek izmantotas pilnvērtīgi. Detaļas tiek vienkāršotas, kas nākotnē rada draudu, ka šī te Latvijā unikālā izgudrotā vērtība zudīs pavisam. Saraksta papildināšanai Latvijas Nacionālais kultūras centrs šogad saņēma 8 pieteikumus. Sarakstā tika iekļautas 5 vērtības. Pētera Viļumsona stelles ir izplatītas visā Latvijā, bet aktīvākā to izpēta noteikti tieši Vidzemē, kur Inese Mailīte un Ilze Mailīte daudz dara to popularizēšanā un iedzīvināšanā šodienā. Iekļaušana šajā sarakstā noteikti veicinās Viļumsona steļu atpazīstamību un popularitāti Latvijā un ārpus tās. Kādu laiciņu atpakaļ bija saruna ar igauņiem, kuri arī ir atraduši šādas te Viļumsona stelles un ļoti, ļoti interesējās, no kurienes tādas ir un kaut kādu papildus informāciju. Un tas arī deva ļoti lielu iedvesmu šo te pētniecību veikt un arī rakstīt pieteikumu. Tādēļ prasmes iekļošanas sarakstā, kā uzsver Ilze, ir tikai sākums, tam sekos steļu pilnvērtīgās darbības izpēte un realizācija dzīvē, kā arī paša meistara personības izpēte. Pēteris Viļumsons ir diezgan pašlaik noslēpumaina persona. Ir apzināti arhīvi no Londonas Karaliskās akadēmijas, kur viņš it kā ir bijis, bet pašlaik šīs ziņas nav apstiprinājušās. Latvijas amatniecības kamera, Latvijas tirzniecības un rūpniecības kameras iespējami arhīvi nekādu ziņu nav. Tagad paliek Latvijas valsts vēstures arhīvs, kurā tad cerams, ka kaut kas atradīsies. Jāpiebilst, ka nemateriālais kultūras mantojums ir prasmes un zināšanas, kā arī tradīcijas un ierežas, ko noteikta kopiena vai grupa uzskata par svarīgu savas identitātes elementu. Šobrīd tajā iekļautas 24 vērtības. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.